Skrūnas vidusskola ir būvēta 1968. Gadā. Kopš tā laika līdz mūsdienām skolas ēka piedzīvojusi vizuālas pārmaiņas. Arī šobrīd skolā norisinās remontdarbi. Tiek remontēts skolas pirmā stāva gaitenis, atjaunotas skolas kāpnes un sakārtota ugunsdrošības sistēma. Tiek domāts par to, lai skolēns skolā justos labi un būtu apmierināts ar skolas vizuālo tēlu. Tāpat skolā aktīvi tiek rakstīti dažādi projekti. Skolas direktors šobrīd ir īpaši lepns par Erasmus Plus projekta realizēšanu turpmākajos gados. Ja kāds domā, kur vēl mācīties, tad šitā ir īstā vieta, jo divus gadu laikā mēs dabūsim arī redzēt ļoti skaistas vietas. Portugāli, Grieķiju, Itāliju un visas valsts, kuras ir tūmā pie ūdeņiem. Skolas direktors neslēpj, ka skolēnu mācību sasniegumi vainagojušies panākumiem gan novada, gan valsts mērogā. Viņš atzīst, ka sasnieguma nopelns ir gan skolēnu, gan skolotāju komandas darbs. Mums ir sasniegumi olimpiādēs, mums ir sasniegumi konkursos, mums fizmiksos mēs, kā saka, esam ieguvuši godu pilnu pirmo vietu, tā kā mēs šajās mācībās fizikā un ķīmijā un dabzinībās, kā saka, esam labi. Jābūt tikai tā gribēšanai, jābūt ir pašiem bērniem gribēšanai to darīt. Protams, tās ir arī ļoti liels skolotāji no pelnas, kurš, kā saka, kuri piestrādā pie šiem bērniem ar pusstundām un ieinteresē viņus. Jā. Sportā sasniegumi mums ir tas galvenais sportveids volejbols, līdz ar to, ka saka, nu, nāciet un darīsim. Eksāmenu rezultāti vidēji ir labāk kā vidēji valstī. Pirms tam bija tā, kā saka, ka tās bišķiņa uztraukums kā nu būs, katrā gadījumā ir labi. Skrundas vidusskolā pamatskolas klasēs ir iespēja apgūt pamatizglītības programmu, speciālās pamatizglītības programmu izglītojumiem ar mācīšanās traucējumiem un pamatizglītības otrā posma, tas ir 7. Līdz 9. Klase, profesionāli orientētā virziena izglītības programmu. Savukārt vidusskolas klasēs ir iespēja apgūt vispārējās vidējās izglītības humanitārā un sociālā virziena programmu, vispārējās vidējās izglītības profesionālā virziena programmu valsts aizsardzības mācība. Turklāt skolēniem, kuri nedzīvo Skrundas novadā, bet citur, tiek nodrošinātas arī nakts mājas. Militārā mācība, tas ir plus. Es pats eju jaunsardzē, varbūt nevienmēr, dažreiz nobastoju, bet tas ir liels ieguvums, jo, kas zina, varbūt kāds ies armijā, te lokators tagad ir blakus, un tas arī ir plus. Citās skolās tas nav, bet pie mums tas ir. Un arī, protams, sports. Uzreiz ziemā var redzēt, kā cilvēks slēpo, kaut ko dara, šauj. Un tas ir ieguvums. Pirmkārt, tu iegūst kaut ko jaunu. Varbūt cilvēks nekad nav šāvis, viņš iemācās šaut, un ir dažādi pārgājieni, iemāc izturību, izdzīvot. Mēs jau nezinām, kas dzīvē būs. Anna Bilbāna Skrundas vidusskolu absolvēja 2015. Gadā. Šobrīd Anna ir absolvējusi arī augstskolu un nolēmusi atgriezties dzimtajā pusē. Viņa atzina, ka Skrundas vidusskola ir ielikusi pamatus viņas dzīvē. Tas, kas man noderēja, tas bija tas, kad man ir iespējas un atbalsts, kad es tagad meklēju palīdzību, tad es zinu, ka es jebkurā laikā šeit var nākt un meklēt to, jo skolotāji ir ļoti atsaucīgi. Pretīm nākoši, un tas ir tas galvenais, ka tev ir tas drošības pilvens, ka tu atnāc savu dzimto pilsētu atpakaļ, un tev ir pie kā griezties. Es aicinātu šeit nākt mācīties, tāpēc, kad man pašai bija tā dilēma arī pēc 9. Klases, vai es gribu iet jau uzsākt savu patstāvīgo dzīvi, lai gan es tajā brīdī arī nezināju, ko iesākt. Un tad vecāki iedrošināt, es paliku mācīties vidusskolā, un lai gan arī pēc vidusskolas nezināju, ko tālāk darīt. Bet nu, tajos 3 gados tev ir iespējas apmeklēt šeit pat skolā dažādus pulciņus, iesaistīties pasākumos un mēģināt saprast to virzienu, kur tu vēlies sevi attīstīt. Un tas man arī ļoti labi noderēja, jo arī es darbojos līdzpārvaldē, mēs ar klases biedriniem izveidojām skolēnu mācību uzņēmumu. Un tajā brīdī es sapratu, ka man patīk kontaktēties ar cilvēkiem, man patīk pie viņiem iet runāties, un tāpēc es arī īstenībā izvēlējos to žurnālistiku, kāpēc, kuras arī aizgāju mācīties. 2018. 2019. Mācību gadā Skrundas vidusskolā iesoļos arī skolēni sešgadnieki. Šeit tiks īstenota arī pirmskolas izglītības programma. Baiba Podniecība, Peršavica, Skrundas televīzija.